Tikmēr Latvijas gaisa telpu 4. martā pārlidojusi medicīniskās palīdzības lidmašīna ar sankcijām pakļautu personu no Krievijas. Šis notikums raisīs plašu rezonansi, bet civilās aviācijas aģentūra uzsver, likums ir ievērots. Eiropas regula pieļauj Latvijas un citu Eiropas valstu gaisa telpas šķērsošanu dzīvības glābšanas nolūkā. Un tomēr aģentūra par šo reisu pieprasīs papildu informāciju citu valstu kompetentajām iestādēm. Turpina Zandu Zulbaloda. Vācijas uzņēmumam Augustus Business Aviation piedarošā un ar reanimācijas iekārtām aprīkotā Bombardier Challenger lidmašīna 4. martā no Frankfurtes ieradusies Maskavas Vnukovas lidostā un pēc tam, šķērsojot Latvijas gaisa telpu, devusies uz Nirnbergu. Publiski izskanējis, ka lidmašīnas pasažieris ir bijis sankcijām pakļauts cilvēks. Tiesa līdz šim nav bijis apstiprinājuma par pasažiera personību. Latvijas civilās aviācijas aģentūra norāda, iesniedzot lidojuma plānu pasažiera vārds netiekot norādīts, taču šis bija medicīniskās evakuācijas reiss, kuru Eiropas Savienības padomes regula atļauj. Šajā gadījumā bijis norādīts lidojuma plānā, ka šis ir medevak statusa lidojums, proti medicīniskās evakuācijas lidojums. Līdz ar to šobrīd pēc regulas prasībām pirmšķietam šis lidojums ir noticis attiecīgi pareizi un korekti, tomēr ņemot vērā šo interesi, tad Civilās aviācijas aģentūra ir pieprasījusi informāciju arī no citām dalībvalstīm, tā teikt, prevencijas nolūkos. Līdzīgi gaisa telpas šķērsošana pieļaujama arī tad, ja piemēram sankcionētam lidaparātam ceļā gadās tehniskas problēmas. Konkrēto lidojumu veikusi tā pati lidmašīna, ar kuru pirms 4 gadiem no Krievijas uz Vāciju transportēts saindētais Kremļa opozicionārs Aleksejs Navaļnijs. Civilās aviācijas aģentūrā norāda, medicīniskās evakuācijas reisi kopš sankciju stāšanās spēkā ir notikuši arī iepriekš. Ir bijuši gadiem, kad jūrnieki Krievijas federācijas pilsoņi ir sasarguši uz kuģiem un nepieciešams steidzam viņa evakuāciju un arī šādos gadījumos dalībvalsts ir atļaujuši izmantot savus gaisa telpu, ņemot vērā to, ka tajā konkrētajā gadījumā attiecīgi šo gaisa kuģi pasūtīja un kontrolēja apdrošināšanas kompāniju. Aģentūra arī piebilst, šie ir reti gadījumi, kas notiek tikai izņēmumu kārtā. Zandozo Balodi, Latvijas televīzija.